Saldējā būs saldējis kokteils, un vēl mēs testēsim tomātu sulas. Viņi ir gatavi no rīta jau cept un vārīt, un arī vēlāk jums visiem uzdziedās. Labrīt! Iveta Baumane, labrīt! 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 Cienījamie skatītāji, Gunārs Kalniņš ir uz raidījumu atbraucis ar riteni, tāpēc viņš ir tā bišķiņ noguris, viņš ik pa brīdim varbūt tās tā, bet vasarā riteni ir ļoti labi braukt. Ļoti labi, nav jāsēž korķos un forši un rīta agrumā atbraukt, forši. Vai jūs abi kopā ar vienu riteni braucāt šur? Nē, katrs ir savu no pretējā. Citā pusē. Tas tā no punkta A uz punktu B var braukt. Nu jā. Punkta C. Gunār, kā tu redzi pilsētā arvien vairāk un vairāk ir riteņu braucēju? Es īstām neskatos riņķī apkārt, jo man brīlītes, man plējerītes, un tad es tā ieeju tādā savā pasaulītē, un tad man pārējie tā neīpaši satrauc, bet vismaz tas ir labāk nekā ar mašīnu, jo mašīnā ir korķis un karsts, un nekur nevar nokļūt laikā ar riču, un viss čika nekā. Ivet, vai tev patīk tos pa pilsētu braukt ar tādu dāmu riķinu un garu kleitu? Un tādu grozu priekšā tā? Pērīgi, diezvai. Kāpēc? Tā satiksme man baila. Pārāk daudz vīrieši tevi ievērot. Jā, bet mums ir raidījums, kurā ir jāpagato garšīgi ēdienu, jāpastāst, ko Labgudar Gunārs Kalniņš šodien darīs rīt. Tas es kaut ko nopītis. Nu, zemenes. Tad dārgi samaksē. Jā, diezgan bez dažādi zaļumi. Tad mums ir ēdļiņa. Mums ir arī jogurts. O, ļoti svarīga šodienas ēdienas sastāvdaļa ir kartupeļa. Kurš nevis mazgās viņas? Kā uzreiz tā kā paņēma nost, vedīsi, mums ir pūres gurķi, mums ir sinepes, mums ir viens citrons un mums kā parasti ir brīnišķīgais pikantais komplektiņš, kurā ietilgst viens ķiploks un viens cipoks. Ka nevarēs bučoties pēc tam, ka ķiploks? Nē, pēc, es jau tā, nu jau ēd abi divi. Ā, nu jā, labi. Nu, jums jāpagato jauno kartupeļu salātu. Es saprotu, ka Ivete jau mazgās kartupeļus. Ko tu darīsi? Varbūt, ja tu varētu mizot, tad es varētu nomazgāt. Nu tā kaut kā. Pagaidu, vēl mums ir tāda lieta. Tad es jau nopērku, bet tā bija virtuvēs parasti uz galdu. Man ir mārugas, gurķi un tomāti. Tos arī var izmantot. Labi. Teikšu jums kādu labu ideju nākstāpā. Valmieras piena, kefīras piens. Un šī vasarā tāda interesanta lieta. Valmieras pienam ir jauns produkts – vasaras jogurta ar dažādām piedrām, piemēram, šis ir ar ķirši. Te ir Latlants garšvielu dzirnaviņas, Latlants garšvielu burciņas, tās varētu izmantot. Tad mēs varēsim dzert tamada vīnu. Zinu, ka Gunāram Kalniņam garšo vīnas tamada. Tās tikai baumas, es tikai nu nedzeru. Jā, šeit mums ir trauki, var izvēlēties bļodas, šķīvas, kur mēs arī vīnu varēsim ieliet. Leduskapī ir kaut kas augsts. Un visu to var pagatavot certē ronkoļu traukos. Tā kā jau jums būs jāvāra kartupeļi, tad jūs varēsiet izvēlēties. Mums ir arī naži. Aha. Nu, tomātu sulas mēs. Tā. Tu esi gatavs sākt. Jā. Bet varbūt tad es... Viņi ir tikai jāmazgā. Jā. Ar viņi nav jāmazgā? Jā. Jaunos nevajag. Labi zinu. Bet vai tev ir kāda metoda, kā tu parasti tīri jaunos kartupeļus? Tā vienkārši ar rokām tā stipri. Vienkārši ar rokām tā. Gunār, tu lūdzu izvēlies katlu, kurā mēs lālīsim. Man patīk viss liels. Viņi kā pats maziņš. Tu bāciņu arī paņem. Ā. Runā, ka vajag, ja? Jā. Labi. Tā. Tad varbūt mēs varam nedaudz tur ielieties tam ūdeni. Tu arī varētu palīdzēt. Es varētu sajaukt dzēriens. Tu varētu sajaukt dzēriens. Nē, tomātu sulas mēs testēsim pēc tam, ka mēs uzim uzbušu kartupeļus. Pēc tam varēsim nomazgāt zemenes. Un ar tu vasarā brauc ar riteni, vēl dziedi, koncerti. Nu jā, ir drusiņ jā. Jo mēs ar Ivetu esam no gospeļkora. Mēs pārstāvam gospeļkora Gigi Choir. Gigi Choir, tad Gigi Choir arī man uzdziedās vēlāk, jā? Nu, ja tu tā ļoti daudz samaksās. Es ļoti gribu, man skatītāji tik sen nav raidījumā dzirdējuši dziesmi, vienkārši augs. Kāpēc tu nedziedi pats? Tagad visi dzied. Man visas trīs meitas dzied, nu, es tētis nedziedu. Aha. Nu jā, tētis vada raidījums. Jā. Tā. A, kur jāliek? Ā, jau kā tlā jāliek? Jāiet griezt gurķi un tam liek. Davai, jā. Jā. Es tad eju kaut ko pagriezt. Jā. Ivet, tad tiksis ar tiem kartupeļiem. Slepkaunisks.
Un ar kā tad tā grupa jums, tas gospel kurs radās? Un nosaukums tāds angliski? Nu tas ir, jā, tas Gigi Choir radās, Gunnar Gospel Choir. Bet radās tas, tā doma jau radās diezgan sen un visādiem kaut kādiem periodiem. Bet tas tāds lūzuma punkts bija, tā kā sabrauc no Londonas, es sapratu visas bez, nu, bez kora, nu nevaru nemaz. Un gribas kaut ko tā iztaisīt, kas varētu būt tā baigi forši. Šobrīd viņi mazgāti? Jā. Labi zini? Tos esmu mazgājis. Hajā! Es jūtos uzreiz tā kā tāds slepkava. Nu jā, un tam mēs jau kaut kādus līdz divi. Oktobrī būs divi gadi, kopš mēs tā... Uj, nokrita. Kopš mēs tā esam. Un cik cilvēki gospel kori ir? Svārstās, bet pa kaut kur mēs esam ap 22. Jo redz, kā mums ir baigi daudz bieži tie mēģinājumi. Un tad cilvēki daži, nu, vai nu nevar apvienot ar darbiem, ģimenēm, boyfriendiem un tā. Un tad, nu, sanāk tā, ka, bet labākie paliek, piemēram. Mēģinājumi katru dienu, koncerti katru otro dienu? Nē, nav tik traki, mums mēģinājumi trīsreiz nedēļā, koncerti. Un tagad pavasarī baigi daudz, jo mēs iztaisījām tādu programmu ar Sīgu orķestri. Un tad galvenais bija doma iztaisīt, nu, priekš anglikāņu baznīcas, un, bet zvan arī no ārpus Rīgas, un tieši zvan no baznīcām. Baigi jocīgi, bet baigi labi. Tā. Es kaut kā labi tā smuki griežu, vai nevisai? Ko tu, Gunār, taisīsi salātu? Tā teica pa salātiem, ne? Salāti, jā? Jā. Tad jāgriež uz pusēm. Pieteikties var, mums tieši augusta beigās būs uzņemšana. Jā. Un mums jau, jo mēs pa Ziemassvētkiem taisam atkal to tūri pa bērnamiem pansionātiem. Nu jā, un tie, kas tā, kuriem tā ideja un kuriem tas žanrs liekas baigi okei, okay, tad, protams, ka var kaut kā pieteikties. Tā. Gunārs Kalniņš turpina griezt gurķus. Jā, jā. Mēs varam jau tā kā liet iekšā. Es tā ūdeni. Domāju, ka jā. Tā lielajam ūdeni. Bišķiņ liekam pēc kārtības iekšā. Es vajag tas vairāk. Jā. Ivet, un tu dziedi jau arī divus gadus korī. Nu jā, jā, praktiski no pašiem pirmsākumiem. Un pirms tam, kur tu dziedāji? Pirms tam, lai dziedi jau no bērnības, sākot ar tēva dibināto ģimenes ansambli. Un kā saucās ģimenes ansambli? Varbūt. Varbūt. Un cik tu, māsa, brālis? Es māsa, māsas vīrs, tēti. Kur jūs koncertējāt? Nu, pārsvarā jau tur pa savu galu aizkraupu. Un tad vēl šobrīd ar koncertē? Jā, šeit tad. Jā. Tad tu arī tur dzīvi? Tagad jau vairs tik daudz laika nesnāk. Un bieži netiek uz mēģinājumiem, jā? Jā. Tad ir tāda, kaut kāds tāds konflikts gandrīz. Gunārs saka, jābrauc koncertēt un dziedāt. Viņš jau skaļi to nesaka, ka tas ir konflikts. Jā. Gunār, bet tu atbalsti to, protams, kad gospel kora dalībnieki dzied, tā kā ģimenes grupās, tas jau ir ļoti labs Latvijas. Tas jau bija pirms tam, es jau neko tur nevaru ar to konkurēt. Šī ir viena no tādām tā kā iespējām, kur var dziedāt. Bet, nu, ko es varu konfliktēt, jo man jau nevienu šajā dzīvē nevienu nepiedaru. Nu tā. Jā. Svarīgs uzdevums. Pikantajā mīklā raidījumā mēs parasti testējam dzērienus, ēdienus, kaut ko garšojam un tad nosakam to, kas tajā raidījumā esošiem cilvēkiem vislabāk garšo. Un es šodien izvēlējos, tās būs tomātu sulas. Nekad dzīvē neesmu dzērusi tomātu sulas. Nekad? Nekad. Tev ir alerģija? Jā. Jā? Kolosāli. Tad tu nemaz nevarēsi mēģināt. Es domāju, ka nē. Es esmu nopircis, redz, piemēram, tādu. Kas mums ir samba, mums ir gutes, mums ir aura, mums ir cido un mums ir marlīna. Nu, dažas te Latvijā pildītas un ražotas. Es noteikti esmu dzēris cido. Par pārējiem es nezinu. Nu tad pagaršosim cido. Pagaršojam cido. Tad tik daudz šitos te gurķus vajag. Ivet, bet tu mums varētu nākt palīdzēt, zini? Ja tu negaršo tā, tev varbūt, ka tu tomēr varētu izvēlēties, kura no šīm... kurš no šiem iepakojuma veidiem tev liktos tāds, nu, ja tu dzērtu tomātu sulu, tad tu tajā brīdī izdomātu un teikt, nu, šī man garšo. Gunār, lūdzu. Šitā tāda krāsīna. Baigi labi. Tā, nu, tad ņem nākošo. Tā mums ir Marlī Naturāla. Aha.
Tieši tā nevar teikt, kas garšo labāk, kurš nē. Bet tev jāsaka tieši ir. Ļoti būtu tā rīt skatītā. Tā var interesanti, man arī ir interesanti. Bet tā var iekulties nepatikšanā, ja es pieņemsim pasaka, ka sula tādu un tādu nav forša. Ne, tev jau jāsaka, kādas garš īpašības tu sajūti, piemēram, vien varbūt tās ir. Tā viltīgi jāpasaka, jā? Jā. Nu, varbūt tā viena ir ar tomātu, tā kā garša vairāk, citi varbūt ir tādu. Šitā bija vairāk sāls. Jā. Cidā bija vairāk sāls, tas man tā labāk, tas man tā uzrunātā. Nu, tad tagad es tev to sambu ieliešu pagaršot. Ļoti labi, ka tu liek vairāk, paldies. Sambu. Arī šitā laba. Gūtā arī baiglabā. Nu, tad tev jānosaka, kura no šīm piecām. Tu esi varējuši dabūt tagad dāvanā? Jā, tu varēsi ņemt. Jā, Cido. Cido. Paldies. Jā. Gunāra Kalniņa izvēlētā šīs dienas tomātu sula pikantajā miklā Cido. A tu tā dari, ka tu kaut ko gatavo, tad tu tā kaut ko ieknāba arī? Nu? Jā, es protams daru. Es arī vienmēr domāju, ka cilvēkiem, tiem, kas māk dziedāt un kam ir ritms, protams, strādājot, tiešām ir labi, ka kaut kādu meldiņu dungo. Nu, tā laiks paiet jautrāk un arī ir teiciens, ka cilvēkam, ja viņš dzied un gatavo ēdienu, tad tas ēdiens iznāk garšīgās. Varētu piekrist tādam teicienam? Kāpēc ne? Kāpēc ne? Jo visādi kaut kādus mājas darbus veicot, ja tu pieņemsim tu dziedi, tad kaut kā tu tā praktizējies un nevajag nekā tur iet pie kaut kādiem skolotājiem, tā ir dzīve tās skolotājas, nu tā. Tad Gunāra Kalniņš šodien ir gospeļa kors, vai tu vēl kaut ko vasarā dari? Viss kaut ko ir gan Robinson dārgumi izrāde, tu arī tuņā sāksies mēģinājumi pie Sherlock Holmes, kur arī Iveta ir un vēl dažs mēģinājums no gospeļa kora. Kāda loma Robinsonā? Spēlēt. Man vispār man iedeva vienu rindiņu, kas man jāpasaka, un es nevienu vēl satriecājos, un to pašu es visu laiku aizmirstu. Ja domājies, nu, stresas beigais atbildīt, tomēr. Bet, nu, cilvēks šitas te, ne, cilvēkādājs. Bet es tur piekrītu tikai tāpēc, ka Jolanda Suvoro, kas man vienkārši ir ēlks jau vairākus gadus, man pateica, ka viņi tur būs, un te es uzreiz teicu, jā, vienāk, vai tur samaksās vai nesamaksās, galvenais, ka Jolanda Suvoro tur. Un tad tu vasarā gospeļu koris ar tēti un māsu ģimenes, ko vēl? Arī daudz dziedu kopā ar Donu. Ar Donu? Nu, viņa taču tā lielī ir, nu kā tu nesaprūti, nu? Nu jā, un pati kaut ko tā. Nu labi, labi, pati taču tu taisi pati arī, jā. Vai tu arī raksti dziesmas? Jā. Tad, un kaut kad plāno noteikti arī savu disku izlaist? Nu jā, pamazām, jo tikai rakstamies arī. Gunār, vai tu varētu lūdzu atnākt apskatīties, kas notiek ar kartupiniem? Slien. Baigi labi ir redzīt. Tie ir kartupiņi. Tu zinam. Viņi vārās? Nē. Tu nogriez uguni. Es redzēju. Jā, uzgriež. Davai. Mēs uzgriežam uguni, pieliekam. Un? Reklāmna pauze, ja? Reklāmas pauze.